Sveicināti! Dārgie draugi! Kāds man šis gads gāja? 2020. Gads. Man gads gāja Covid. Dēļ. Ierobežojumā, nu, maigi, bet tā. Krīzes laikā. Bet, jā. Ne balnīca nenotiek, ne pasākumu nenotiek, ne. Nenoorganizēt visu tās lietas. Tie pasākumi visi atcelti dēļ Covid-19. Ierobežojumi, lai ātāk tas vīrus nu, nāk atpakaļ, tāpēc tādiem. Bet gribējuši pateikt tādu informāciju, padalīties ar draugiem par to, ko es kāds man gads pagājušajā gadā 2020. Gads. Jā, nebija tik labs gads, bet neko nevar darīt. Kā ir, tā ir. Tā vīrus ir tāds. Bet, jā. Es nodarbojos arī uz pasākumu, arī jā, visādās vietās, Rīgā zemnūra puse un vienzemnē un labdienā. Jā, tā, to labu pasākumu. Jā, pasākumu jāatcelt, neko man arī, haitai. Šodien man bija blondi mati man bija. Kad nestrādā ne frizieris, ne... Skaistā kopšanas bija slēgta. Tad atnāca viena pazīstama uz mūsu dzīvokli. Man bija blondi mati nogriezta. Tad izskatījos tā, ka visi saka, es biju Eminems. Man bija visi blondi mati. Tā izskatījās Eminems, tā līdzinājos. Jā. O tā. Jā, ir nogriezta matis. Un tāpēc tam gāju. Bija forši laiks. Plus 30 laiks. Nu, plus 30 grādus laiks. Es gāju saldoties. Gāju. Nu, pie jūras. Pludmalē. Boldatājā. Tā, pasaldojos. Atsvaicinājos. Nosaldojos. Un tam līdz arī fotosesi taisīja pie jūras. Arī klausījos mūziku. Ne pie jūras, bet divajā laikam ļudienās. Jā. O tā. Un darba dienās iesākot, es parasti klausos EHR jūpnieku svedīju, klausos parasti, un jā, arī brīvdienās, kad ir labs laiks, vasarā, jā, es klausos EHR porisavis, nu, XDBS vada, vienmēr, pulkstens 7 līdz 9 vakarā. Vienmēr viņš vada, es, kad labs laiks, lai nebūtu iekšā, tā kā jāsēš, tad es klausos parasti pie dabas. EHR FM. Rīgā ir 104,3 frekvence. Rīgā tāds ir. EHR top 40 arī klausos. EHR top 40 ir vienīgais tops, kas apvieno Eiropas un Latvijas mūzikas cenītāju domas raidījumā. Sniedz informāciju par visvairāk pirktāko dziesmu Eiropa, kas populārāko tieši Latvijā. EHR top 40 balso par savām mīļākām dziesmām. Iet prognozu spēlēt parasti, jānolaiko ehrhiti.lv, ehrhiti.lv sagalā, tad kurš būs numur viens no vienos dienā līdz pēc trījā, nedēļas pēc četri, tā beidzās tas raidījums, tad var kaut kā ielūmt vai piemaumas varbūt, kā tiek, kurš uzvarētās numur viens. O tā, piepastāvam iet ehr kurisarus. Līdz ēters, tā ir balīts nekas nav, ne pasākumu, ne nav organizācija, viss. Tā tieši enerģiska mūzika ir no 7 līdz 9 vakarā. EHR, Borisovs, Gids, ēters ir DJs XDBS. Viss populārākais balīšu raidījums. Apmeklētāji klubu, kultūras ziņas un citu vietu, aktuāli un pats galvenais uzlādē. Tā klausītāja pozitīva, emocionāla, gan populārāk DJs Latvijā ir XDBS. O tā. Arī pēc EHR Puris un pēc 9 iet arī Global Dance Short. Planētā 40 lielākie dēļu hit kopā ar Vesem vai Dēļu pēc Global Dance Short. Arī ir XDBS, viņš jaunā darbā ienāca. Ienāca jaunā darbā. 40 planētā ko. Vesem vai Dēļu pēc Global Dance Short. Tas ir no 9 līdz 11. Nu plus mīnus, plus 11 vai līdz 11 plus mīnus. Beigtos tās lietas. Nu, vēl tā. Jā, pēc vasarā, ko es vasarā daru, nokājos ar riteni, velosipēdu.
gāja pastaigāties ar draugiem, nu forši laiks, tāds ir tā jābūt. Dabā, arī svinām, arī svētkus, Rīgo, jā, šī tradīcija. O tā, jā. Jā, pie draugiem, Rīgo, nu svinām tā. O tā, jā. Pastaigājos ar draugiem, parunājos, aigo ciemos, ciemos, ka nu, nevar, neatļauj, bet ārā var, tikai ne iekšā. Tāpēc tā situācija valstī noteiktās prasības ir jāievēro, epidemioloģiskās situācijas jāievēro prasība valstī. Tā tas ir likums ir jāievēro, es pats ievēroju. Maskas jāvelk un tam ir dzīvi. COVID-19, tāds ir. Labi. Tu esi pastāstījiet rudens, kā rudens man gāja? Ā, augusta sāku iet strādāt, būvdarbos, čemeros, gardens gāja, tur es, tā es pagaidu pastrādā, nu, tur jāstrādā, ir kaut kā, jānopelni ir. Jānopelni, jā. Nu, iet labi, es tur ko es daru, es tur dodžēju, cementēju, visu kaut ko slīpēju, betonu dodžēju, arī ārā ziemas laiks. To es, jā. Nu, pats visu kaut ko. Tas, nu, tas ir ārs darbs, tas ir zemā, kāds laiks, laika apstākļi, tad tur arī jāstrādā arī. Viss kaut kas jācementēt, nodžēt, un tur ārā kāds smags, nav tik viegls, un iesakot. Tā, jā. Tā, zemsvēkos mēs svinām. Svētkus, parasti svin, svētkus, zemsvēkus. Cipam piparkūks, cipam pīrādzi, salātas, smorējam, un o tā. Viss kaut kas, jā. Parasti tagad ir pagaidā mani atvaļināju. Es kādi brīvis laiks atklausot, iekāju polisēs un iekāju tap 40 un globolā denšo. Tā ir globolā denšo 26 dēļ. Pagaidā mani atvaļināju, kādi brīvis laika man nav uz darbu jāiet, tāpēc klausos parasti. Klausos globolā denšo, EHR polisēs un EHR tap 40. Tajā divdienu vakaru balītas ēteru laiks. Pie rādē vīna. 26 laimonis, jā. Parasti es klausos, tā, tikai tas ir izcenāk, jā. Tagad ir mikrofons, jā, parasti no šī vieta klausos. No, tad es pagdarāju dzīvokli, es klausos. Jā, es ļoti ilgi klausos. No 2015. gada klausos. Ekā puristus, nekā ir top 40 un arī labo tenšot. Arī, tas, viss. Globo tenšanu gāja DJs Roberts Leizmejers, viņš vadīja. Un tagad viņš ir atrunājums pagaidām. O tā. Jā, es tīvus arī tāds ir pēc klausos. EHR Jūrpīgs Svedio, EHR Top 40, EHR Policeris un Globola dienšana divdienās, piekdienās un sestdienās vakaros. Nu, dabar tas ir pastāstīt un ir līdz tikšanos, kāds man kāds gāja, tāds ir neko. Tad 2022. laikam cerēsim būs ballīte nākamā gada, nogalē janvārī. Cerēsim būs jaunas dekorācijas, jaunas mūzikas, jaunas pasākumi visās vietās, Rīga un reģionālos. Lūdzu tūs pasākumus, jā, EKR, kuris ir uz. Pastāstīju 2013, parasti es klausos. Informācija tur viņš ir. Un es klausos parasti, kas ir gaidāms pasākumi. Parasti pie rādi vien. Kas ir gaidāms ir pasākumi. To es parasti divdienas klausos, lai es arī tiktu uz ballītē. Lai zinātu, kur kas atrodas kādu pasākumu. Kā tādu tuvākās un nedaudz tālākās nākotnes. O tā, ceram būs nākamgad būs labs, daudzpusīgs, mērtiecīgs, forš, jauts un jauts kā ik šim pasākumam. Skaļās ballītēs. Jā, nu, es saku DJs Dexteris Lemons atvedos
Rīts. Nākošais. Reizē. Nu, tā lai. Čau.